Uzklausot visus argumentus un analizējot, vai skolas varētu esošo situāciju uzlabot, lemts, ka neskatoties uz nepietiekamo skolēnu skaitu, Kuldīgas novada pašvaldība meklēs papildu finansējumu trīs skolu pastāvēšanai līdzinējā apjomā. Tās ir skolas Ēdolē, Kabilē un Turlavā. Viena no pozīcijām, kur ietaupīt ir brīvpusdienas. Tās joprojām būs bērniem no 5 gadu vecuma līdz 12. Klasē, bet vairāk būs jāstrādā pie disciplīnas, laikus pasakot, ja pusdienas neēdīs. Ja mums vidēji dienā ēd 3000 skolēni, un ja mēs zinām, ka pusdienas maksā ļoti aptuveni 3 eiro dienā, tad tie ir 9000 eiro, ko mēs dienā samaksājam par pusdienām. Un ja tie ir kaut vai 50 bērnu novadā, kas konkrētā dienā nēd, tad mēs varam pareiķināt, kādas finansējums tas ir, jo gada laikā mums brīvpusdienām aiziet aptuveni 1 000 000 eiro. Izglītības pārvaldē uzsver, ka skolām ir jāapzinās savi trūkumi un jāstrādā arī pie izglītības kvalitātes uzlabošanas. Tā tiek vērtēta ne tikai pēc eksāmenu rezultātiem, bet arī skolēnu izaugsmes dinamikas. Redzot vietējo kopienu iesaist, Cerot uz viņu arī tādu turpmāku, tikpat vienotu iesaisti, varam ieraudzīt, kā šīm skolām varētu būt labāka nākotne un tā bērnu piesaiste augstāk. Ja tas īstenojas, tad mēs būsim tikai un vienīgi ieguvēji. Skola, lai piesaistītu bērnus, būs spiesta padomāt par to, ko viņi piedāvā konkrētam bērnam, kā izskan šīs skolas reputācija apkārtnē. Skolās atzīst, ka tuvākajā laikā plāno kopsapulces, lai lemtu, ko un kā uzlabot, piemēram, dažādojot mācību programmas, palielinot interešu izglītības pulciņu izvēli. Skolotāji ir izrādījuši jau interesi un meklēsim iespēju varbūt tās skolā piesaistīt tādus bērnus, kuriem ir īpašās vajadzības, iesim mācīties. Ēdols pamatskolā uzsvērtās spēcīgās ekoskolas tradīcijas, plānots, ka varētu veidot arī starptautisku sadarbību ar citām ekoskolām un vēl vairāk izmantot skolas plašo apkārtni nodarbībām brīvā dabā. Varbūt arī jāiesaistās uzņēmējiem, kas palīdz skolā realizēt kādas izglītības programmas un piedāvā nodarbības nevis tikai karjeras dienā. Turlavas pamatskolā atzīst, ka skolēnu trūkums laukos ir skatāms plašāk. Valstiski būtu jādomā, kā atdzīvināt laukus, piemēram, ar atbalstu jaunajām ģimenēm mājokļu iegādē, labvēlīgāks nosacījums uzņēmēja darbības uzsākšanai un ceļu sakārtošanu. Vienīgi varētu aicināt jaunos Turlavas iedzīvotājus domāt par otro, trešo, ceturto bērnu. Tātad attaudze mums ir būtiska. Kuldīgas novada domas sēdē deputātiem būs jālem vai slēgt vienu pamatskolu. Nīkrācē situācija ir viskritiskākā. No 1. Līdz 9. Klasē 38 skolēni un zemi izglītības kvalitātes rādītāji. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.